Skatīsimies, kāds tagad būs pārkārtojums. Gubins Daņilovam, Daņilovs un 2-1. Jelgava atgūst vadību. Maksims Daņilovs nāk uz maiņu un gūst vārds. Izcila piespēle priekšā. Tur bija Gubins. Gubins ar galvu pārvirs to vēl tuvāk vārtiem. Un Maksims Daņilovs ar galvu gūst vārds. Nu, pašlaik jūs varat atgriezties šeit stadionā. Un Daņilovs pārkāp noteikums pret Daņilo, pret to, kur Čuks cīnās ar Boris Bogdaškinu, 2-8 numuru, un Boris ir veiksmīgāks Daņilovs, kas pa sitienu, bet glābja Andrejs Pavlovs, aplaudē Sergejs Golubovs, un noslēdzēšā 25. Kārtas. Grigorāviča bumbu. Pamet bumbu Daņilovs, bloķēt sitienas, uzbrukums turpinās, un nedaudz virs vārtiem sita šķiet, ka truk. Kamkins paslīdē Kuļikos, Kamkins soli laukumā. Piespēlē Daņilovam un 2-4 Daņilovam trešie vārti šo sezonu. Man viņš vispār nevienu spēli toreiz neuzspēlēja un atgriezās Jelgavā. Ļoti, ļoti sliktā fiziskā formā, nebija gatavs spēlēt visu laiku. Tāpēc arī tikai viens vārds gūb, bet nu, tas kaut kā mazliet savādāk izskatās, bet tagad Boris Bogdaškins sanara situācija. Un vēl vienu vārdu! 2-0! Ir bijis tas, kurš pamanās izcelties arī kā aizsardzības pozīcijas spēlētājs Maksims Daņilovs un Raivo Varžīnskis teicam spēlē Raivo. Daņilovs sitiens un Raivo Varžīnskis. Labi spēlē. Varā pār ilūkst. Tagad pirmais sitiens un Arturs Biezais glāb. Arturs Biezais glāb. Maksims Daņilovs bija tā. Kur arī visvairāk viņš uzspīdē. Blondai ider. Daņilovs. Daņilovs ar bumbu sitiens pa vārtiem un Arturs Biezais tver. Labi, atkal bīstami sitiens un tīklam no otras puses sit. Maksims Daņilovs. Neveiksmīgi spēlē Kalniņš, cīņa par bumbu. Daņilovs sitīs, Daņilovs un netrāpa vārtu rāmī Daņilovs. Te joprojām priekšā ir 1-0. Šādi momenti ir jārealizē. Daņilovs jāsit iekšā. Un atkal nav sitienu vārtu rāmī. Nu, tie laikam ir tie cilvēki, kas tādā sezonā joprojām tic savu pārsvaru. Kas tomēr nav maz brīdī, kad Jelgava kopā ir 20 līnijas spēlētājs, lai arī pašā sākumā viņu redzējām vairāk pat tuvāk saviem vārtiem, bet tagad varbūt bīstams moments, kas šeit var izveidoties kaut kas bīstams. Maksims Daņilovs un Igors Labuts ķer bumbu. Šāda laika pavilkšana. Un Daņilovs atkal labi nos. Daņilovs sit pa vārtiem, Daņilovs atkal pie bumbas un Oļegs Malašēn. Daņilovs. 18 gadus vecais Kņūts. Un Daņilovs spēlē efektīvi. Vai Žuļovs būs pirmais pie bumbas? Labi pacīnās pret Siņīcinu. Bogdaškins atkal Maksim. Maksim cenšas pieturēt bumbu. Un kreisajā malā Gins Freimans. Tai par vienu spēli ir mazāk. Iemesls pirmajā puslaikā. Pārtraukt spēli. Un jā, arī šoreiz viņš aizmet tālu. Precīzi. Tad